Labdien! Projekts Muižnieku Muižu metrika šodien viesojās Bīriņu pilī. Šī ir viena no tām muižām, kur drīz vien pēc Latvijas neatkarības atgūšanas tika privatizēta un savesta kārtībā, ne bez grūtībām. Bet ar neatlaidību, pieturoties pie pārvaldītām vērtībām, kāzu organizēšanas, pasākumu organizēšanas, brīvdabas koncertiem, platforma, TV seriāla filmēšana un tā tālāk. Tā ir sanācis, ka šodien sarunājas ar Bīriņu muižas īpašnieci Solvitu Muižnieci. Es vairs pat neatceros, cik sen mēs esam pazīstami, bet varu apgalvot, ka mums nav kopīgas radniecības. Tā ir sakritība, ka mums ir vienāda uzvārde. Bet mums ir kopīga interese par muižām. Labdien, Solvita! Labdien! Un mums pirmais jautājums, kā jūs ģimene nonāca pie šī īpašuma? Kā pieņemāt lēmumu, ka jums tā ir vajadzīga un ka šeit kaut ko var darīt? Tas bija mūsu ģimenes galva, mūsu tēvs, tajos senajos gados, 1995. Gads, kad šeit viņš ieradās. Un atzina šo vietu par gana labu esam saskatītajā, nabaga, kas saka, tā brīža situācijā, saskatīto redzējumu nākotnē. Viņš arī uzsāka šeit pirmos banketus, pirmos viesu uzņemšanas. Viņam jau tad bija skaidrs, ka tāda vieta ir jāveido priekšu, sabiedrības, tad vēl nebija doma ne par viesnīcu, ne par restorānu, tad bija svētku svinēšanas vieta, pirmie banketi. Un jā, un viņš bija tas, kas šo vietu, tā bija pirmās privatizācijas, viņš šo vietu privatizēja. Tu teici pirmie, ka tā bija pirmā privatizētā muiža, neatkiekas Latvijas vēsturē. Jā, jā. Un jā, tā mēs te sākam darboties, bet tiemžēl, pirmie remonta darbi, pirmie sakopšanas darbi, un tad mūsu tēvs aizgāja pēkšņi, tā gandrīz vai kā jau tāda leģenda nākošā, tikko kā viss bija zemes grāmatā nostiprināts, tā viņš arī aizgāja, tā kā savu dzīves misiju viņš bija izdarījis, un tad palikām mēs pārējā ģimene, kas mēs arī šodien te saimniekojam, mēs esam tāds īsts ģimenes uzņēmums, mēs esam diezgan plaša ģimenes uzņēmums tādā ziņā, ka mūsu ģimene ir palikusi plašāka ar to, ka ne tikai, kad bērni, ka mēs paši esam aprecējušies un mūsu ģimenes ir paplašinājušās, bet arī, ja tajā laikā, kad privatizēju šo vietu, mēs jau vēl bijām galīgi jauni studentiņi, bet mūsu darbinieki, mūsu kolektīvs, mēs jau visi esam kā tādi vieni. Cik cilvēki šeit strādā šobrīd? Nu, tā vidē jau 30 cilvēkiem, jā. Nu, ja mēs tur rēķinam vasarā vairāk, ziemā mazāk, nu, tur tā kaut kā tad ap 30 cilvēkiem, mēs tomēr to darbiņu nodrošinām un šādā vietā, kā ārzemnieki atbrauc ap nekurienes vidus, jā, tad mums jau liekas, mēs taču esam tuvu galvas pilsētā vēl kaut kā, bet, laikam, salīdzinot ar tādām Eiropas mērvienībām un tādām, laikam, jau tādi maziņi mēs tomēr esam. Un, jā, tad mēs diezgan cilvēks esam savākuši šeit, kuri te... Nē, nu, maliešu teritorija ir sakopta, un es arī tagad iztaigāju, un arī ziemā tagad celiņi iztīrīti, norādes visas savās vietās. Un tiešām prieks šeit būt. Saki lūdzu, nu, vai nav nācies nožēlot, un vai otrais būtu tāda iespēja, vai tu kāptu vēl aiz iekšā tani jūrā, vai projektā, vai tomēr... Nekad nav visu laiku nemaz par to domāt. Tie darbi ir tik daudz, ka tu vienu pabeidz nākošais virsot, citreiz tā ir jāapstājās, tas to pārstājies. Un uzdod jau šo jautājumu, ja? Jo es arī šodien varu mainīt savu dzīvi. Nu, kāpēc man te ir jābūt? Bet... Kaut kā tam nepaliek laika, tas aizvelk tādā ritējumā līdzi, kad nav varianti. Zini, ir dažādi viedokļi par jūsu misiju ir skaidra, droši vien, ka tā ir arī pareizā izvēle, ja? Lai gan, kas ir pareizi, kas nepareizi, to jau arī nu, laiks rādīs. Jā. Bet daudz ir arī diskusijas par to, par valsts atbalstu, par Eiropas Savienības atbalstu. Kā jūs pieredze rāda? Viegli, nav viegli, grūti? Esat izmantojuši, neesat? Dažādi, cik mākam, cik saprotam, cik varam piesakamies, nu, kur ir pavisam neiespējami, jo, kur jau ir jau zināms, ka nepriekš mums, nu, tad tur nav ko, tur žēl, protams, bet, nu, nopat, ka gribētos mēs arī, jo man jau tāreiz liekas tā laukos, nu, ja tu kaut ko esi, ja visu laiku runā, ka laukiem vajag attīstīties, o, ja tur laukos, tad tie, kas laukos strādā, tie malači un tā tālāk. Nu, tad kāpēc, ja mums ir tāds veiksmīgāks stāsts, ne, mēs neesam tur šausmīgos nodokļu parādos un neesam kredīts aizņēmušies, nezinu, kur,
varbūt tādas, kas nav gluži viena vai divu cilvēku uzņēmumus, bet kam ir tie 30 darbinieki, nu, ka tos varētu pabalstīt, ja mēs, mums ir tā kā daudz mazas, mums ir pils viesnīciņa restorāns, tad mums tur pat blakus ir zirgu sals ar zirgiem, visur mēs kustamies, visur ir cilvēku klot, pāris 50 hektāru, un viņš jau to cilvēku skaitu, viņš jau uzsūdz, tu jau bez tiem cilvēkiem nevari vairs, tad jau tas paliek tāds jau, nepilnīgs uzņēmums, tā kā, jā, to varētu padomāt, ka to tādu, arī tādu uzņēmē darbību, jo to nevar nosaukt, nu, mēs neesam šeit naudas pelnītāju uzņēmums, mēs vairāk, nu, darbinieku, kā darbība nodrošina vienkārši apkārtiem darbiet, uzturam, ja mēs vēl varam, mēs ieguldam vēl arī pilī, protams, cik var maksimāli projektus meklējam un skatamies, jo, nu, tas jau viss paliks mums tepat Latvijā, šitai vietai, ja pils būs glītāka, ne jau, Ne, nu, protams, uzņēmums arī varēs, mums darbiniekiem būs drošāk, kad algas būs, kad cilvēki brauks, bet tas jau arī paliks arī pēc 23, nu, 50 gadiem Latvijai, vai tā kā, un pie tam vēl no uzņēmēja naudas, tā kā, jā, aicinu atbalstīt arī šādas uzņēmumas. Saki, lūdzu, tagad Covid, nu, turis nozīme, tiešām es nesaku, ir apstājusies, jā, atsevišķi tur sektori ir apstājušies, varbūt, jā, bet turis nozīme arī ir sabremzējis, protams, savu attīstību, jā, un jā. Bet vietām turis man tik un tā iespējas jā, ir. COVID, kā jūs pārdzīvojat? Jā, par Covid runājot ar tā, jo, ja mēs tieši tas 35 cilvēki, mēs esam spējīgi uzņemt lielāku cilvēku skaitu, vairāk turistus, Tās, tie uzreiz izjūt šo Covid ietekmi. Ja mums, tā kā mums tagad, var teikt, tirgojās 5 istabiņas, jo 5 istabiņām mēs varam nodrošināt ēdināšanu ar visu, kā saka, nu, vajadzīgo, lai nav tā, ka visi... Nu, ievērot noteikumus. Ievērot visus noteikumus, jā. Jo cilvēki šeit ir baut atpūsties, nevis paēst no kastītes. Un varbūt pilsētā varbūt ir savādāk, jā. Varbūt, bet tur, kur viņš aizbrauc laukos, kur ir tikai viena mājiņa, jā, tas viss ir pieprasīts. Un tāpēc mums arī ir pieprasīts tas, kas ir kur to distanci mēs varam ievērot. Reāli, ja mums ir 30 istabas, mēs tirgojam 5 istabas. Nu, tā kā mēs nevaram sūdzēties, mums pateicoties vispār valsts atbalsti, lai arī tie skaidrumi nāk ļoti vēlu, nu, citreiz daudz par vēlu, ja, kas tādas nu, nepatīkamas sekas atstāja. Bet vispār atbalsts ir ļoti labs mums Latvijā, vismaz mūsu uzņēmumu, galvenais dīkstās atbalsts darbiniekiem. Kad dīkstās pabalsts saņem, tas nozīmē, mēs nezaudējam savus darbiniekus, viņi te patās paliek, un tas mums ir viss lielākais atbalsts, jo šādā vietā savā kolektīvu nekur ir. Jā, kas strādā, kas tomēr arī... Un kas zina savu darbiņu, tas mums ir pats galvenais šajā brīdī, un to mēs esam saņēmuši. Un ja mēs vēl saņemam apgrozījumiem, līdzekļiem varam, Dabūt kaut ko mēs tikai priecīgi, protams. Protams, mēs nevaram sūdēties ne maz, un paldies, ka tas tiek izdomāts un tiek piedāvāts. Ja? Paldies par to valsts atbalstu, jā, nelielo, bet atbalstu saklūdzu. Saulīts pīd, ziemas sniegs skaists. Kas tie ziemas produkti, ko jūs tagad piedāvājat tieši šobrīd, jā, rīt, parīt, aizparīt jā, viesiem? Tas Covid laika piedāvājums ir kardināli atšķirīgs. Nē, nevis kardināli atšķirīgs, bet tā ir viena desmitā daļa no tā, ko mēs piedāvājam ikdienā. Bet nu, viņa ir tik ļoti pieprasīta, tas ir patīkami. Ja? Tomēr tagad ir skaistais sniegs un var ar kamenām braukt. Un tu nedaudz tikai iepīksties, ka mums ir kamenas, jūs varētu izbraukt. Ar zirgu kamenas? Jā, ar zirgu viltas kamenas. Ir gan zirgu viltas kamenas, gan ir kamenas uz lēzi, uz ledus, kur var griezties. Karusels tas vec, jā, seno laiku. Gan tādas lietas, un taču kalniņi te ir daudz, kur pašatvestām ragaviņām var šļūkāt, un ir ledus, kur privāti notīri vai neprivarāti, bet visur var paslidot. Nu, tas ir nenormāli pieprasīts, jā, tajos laikos, kad varēja braukt uz visām valstīm. Tad tas īpaši tautu neuztrauc tik ļoti. Šajā brīdī no rīta līdz vakaram sestdiena, svētdiena ir piepildīta ar kamenu braucējiem. Ja? Nu, tādas izmaiņas, tādas svaigas gaisa, mums pārka pastaigas, 50 hektāri. Brīdienās jūs ēdināšana kaut kāda ir uz vietas vai nav? Nē, ēdināšana nevar. Ēdināšana ir aizlieta. Pils apskatis ir aizliegtas, nu nav, tikai viesnīcas strādā, viesnīcas viesus mēs pabarojam, tad ir, var braukt, mums ekskursijās var braukt, vienkārši cilvēki brauc staigāties, iet, kā saka, gan vienkārši trusīšus un staļu zirgus apstīties, kuri vairs nevar, piemēram, uz kamenām tikt, ja, bet kas tiek skanām, tie vēl arī kamenas brauc un iet pa parka takām līdz kāpenēm. Nu, ģimenes ar bērniem varētu būt, vai ne tāds tā kā viens no segmentiem jā, tādiem? Jā, ģimenes ar bērniem, arī tādi romantiski pārieši brauc, tiem patīk ļoti, ja tad tādi, nu, skaists vietas, kur pafotografēties reizē. Pabučoties, klusās stūrīšos arī. Varbūt vairāk tā
Nu jā, tas romantiskais, tas skaistais, kā vai vienā vietiņā viens. Nu nav tāds līdzens, mēs tādi kalnaini esam. Saki lūdzu, mazliet no citas skatu punkti, par muižām runājot un pilīm runājot, nu, ir šie tēm, mazliet šausmu stāsti par spokiem un tam līdzīgi. Kā ir bīriņu pilies, tiešām diezgan kādu laiku neesmu bijis un es to stāsts arī aizmirst, ja, un turisti ar mani sen nav tā kā bijuši, ja. Ir tev labās kaut kādas spējas, jeb spoki vai kā tie ir vispār? Nē, nu. Nu, protams, kad jo tu ilgāk tajā vecajā mājā uzturies, jo tie stāsti ar vien vairāk salasās, bet tu tādi šausmīgie stāsti par kaut kādām, tur, nezinu, kāpnēm, kas tur grūž lejā vai kaut kas tāds, un tas, paldies Dievam, mums nekas nav, ja? Bet tādi piedzīvojumi stāsti, tādi, kā, ko ir jutuši un ko redzējuši cilvēki, tā kā acis pēc tam lielas un... Un tici vai netici, bet nu ir pārsteigumi, ir, jā, protams, mēs jūtam, mums pilī ir tāds pils, gan pils saimnieka gars, kas tā kā, nu, kā noregulē, ko atļaut darīt, ko neatļaut darīt, gan arī tāds, nu, kas ir klusais, tāds, kas sievietes tāls, kas ir pa brīdim kaut kur tādos klusas mirkļos parādās. Trepus nočīgs kaut kur, jā, un tam līdzīgi. Jā, vai spogli ierāga, piemēram, atspogli, vai gaisma izdziesta, kad vakarā viens pats strādā un durvis tajā brīdī aiztaisās ar klikti. Nu tā, lai tu sastinktu no vēlē un aizbēgtu prom, jo tomēr viss pocim vienmēr savu laiku un savu vietu. Saki, lūdzu, kas ir tās sajūtas, ko tu gribētu, jā, droši? Kas tās sajūtas, ko tu gribētu, lai cilvēki aizved līdzi no šajienas, teiksim, tad, kad viņi bijuši? Nu, pastaigājuši, jā, pabraukuši ar zirga kamanām, jā, kas ir tās sajūtas? Lai viņi ir atpūtušies un priecīgi, un lai ir tāds lādiņš, tāds uzlādēts lādiņš, ka tu, oh, tagad es esmu pastījies uz citu pasauli, un tad es atkal varu no jauna ar jauniem svēkiem kaut ko darīt. Jo mums daudz ir teikuši, ka šī vieta ir enerģētiski uzlādējoša, un ne tikai tā, kad, ne tikai sajūta līmenī, bet arī tie, kas jūtu dažādas tādas, tādas enerģijas, tad pat no ģeoloģiskā viedokļa ir izpētīts, ka šie vieta ir ļoti enerģētiski uzlādējuši. Ne jau, es domāju, nevelti šeit ir bijušas sanatorijas, tāda atpūtas nami, jo te ir arī pāris, kur pastaigāties, un ir daudz tādas, nu tie saucamie, nu, punkti, kur gan diškoku punkti, gan tādi vienkārši, ka tu zini tā vieta kalna galā, tu pastāv un tu savas baterijas uzlādē. Viens cilvēks pat teica tā, es te gribētu atgriezties vēl, un tā kā es pajokojos, nu, tad jāpārcēju šeit dzīvot. Es teicu, nē, nu, kas par daudz, tas par skādi. Jā, sapsīt šo teicienu, paldies tev par to. Es esmu dzirdējis no ārstiem, kas ir savā laikā projektējuši padomu laikā piedalījušies ķemeru sanatoriju. Projektēšanā, jā, un viņi arī to ir teikuši, jā, kad īslaicīgi tas ir labi, nu, īslaicīgi tas ir tur nedēļa, 20, tur viena diena vai 24 dienas, un tam līdzīgi, jā, uz to kūru, kad tu atbrauc, bet pastāvīgi dzīvot, tas patiesībā nav tā. Visam mūžam, jā, mēs paši arī pilī nedzīvojam, mēs tur blakus, nu, kā kuram sava vieta ir iekārtot, mēs jau pat nezinu citreiz par tām enerģētiskajām, bet, nu, tas, ka tev uz pilī atbraucoties, kaut vai pastaigājoties, vai vienalga paliekot pilī, tāds enerģijas lādiņš ir to 100 punktu. Saki, lūdzu, kādi nākotas plāni? Protams, ka mēs, tas ir saistīts arī ar šo regulējumu noteikumiem saistībā ar Covidu, jā, bet ir kaut kādi lielāki plāni, kas ir tev, teiksim, gads, 2, 3, 4, 5, teiksim, nākotnē pārstāms, kur jūs varbūt gribētu pakrāt naudu realizēt. Mums varbūt nav tas iedalīts gads, 2, 4, 5, bet mums ir plāni kā ziloņi. Tas ir labi, zini, es bēdīgi, ir tā, jo nav plānu. Mēs esam tikko atremontējuši Viss sakrita tā, ka arī taisnīgi ļoti labi limbažu turismu, nu, limbažu pašvaldību, teiksim, tā atbalstīja mūs ar to ideju, ka šajā projektā varētu iesaistīties, un tās turismu informācijas centra meitenes un to ideju padeva, un to mēs paši nebūtu atraduši tādu iespēju, un tāda iespēja atnāca, un mums jau bija galvās, kad, nu, kāpēc ūdens dzirnavs, tās ir pilna Latvija, tāds ūdens turns, tas ir kaut kas, nu, nesošs. Protams, tā projekta ietvarēs, mēs uzzinājam arī par daudz citiem ūdens turņiem, bet vienām mēs sapratām, ka mūsu ies ir unikāls, ja, ar visus savus vējas pārniņas ieguva, visu kā bija agrāk, kā bija senajos laikos, ko mēs pat tā, šo vietu privatizējām, domājām, nu, tāds interesants turns, un kāpēc tur tās padomu laikā antenas augšā palikuši, izrādās nekā, viss ir vecais bijis. Tā, tas daudzas lietas, jā, un tas tikko pabeigts, tikko vēl viņam lukturi jauno uztaisījām, kas arī sakrita.
Tāpēc mēs tagad, mēs visu laiku mums ir plānā, to vajadzētu sataisīt. Un tad, jo tas konkrētāk pašiem tās domas veidojās, jo arī jūt, arī atnāk tas atbalsts kaut kādā veidā, vai kāds projekts rodās, vai kur. Nu, man liekas, ka tas drosiņi ir tas mūsu pils saimnieka gars, vai tas ir mūsu tēvs, paldies viņam, jā, vai tas varbūt iepriekšējais saimnieka šeit ir arī bijuši rūpējušies par šo vietu, jo vēsturiski vienmēr ir tikai labas atsauksmes par vīriņu saimniekiem bijušas. Mm. Pat no, nu, cik mēs zinām, no pat 17. Gadsimta, ja tad visas ģimenes šeit ir tā, nu, īpaši labvēlīgas pret latviešu. Zini, kas ir viens no kritērijiem, 5. Gadā sūdināja un nesūdināja? Nu, nesvilināja. Nu, tā ir atbilde. Tepat ir stāsts, ka te bija vienība, nu, zemnieku vienība, kas sārgāja šo pili no, ja nu gadījumā kādi satrakojušies kaimiņu novadu atnākuši šeit sarkanie. Palīdzēt, nodedzināt, ja, tad te tā kā sārgājuši to. Nu, redz, atslēgas vārds, patiesībā, zini, es ar to esmu tā piefiksējis, kad atslēgas vārds turismā ir ļoti būtiska sadarbība, ja, sadarbība, ja, jebkurā jomā, jebkurā līmenī un tā. Tad, kad tev ir grūti, nu, tad, kad nu, nav jau visu laiku tā, tu smaidīgi, saules spīdbēši šodien tādu pozitīvu, bet nu, ne, vienmēr tā ir arī grūtbrīži pienāk, ja, uz kādreiz kādas grūtsirdība un vēl kaut kas neizdodas un vēl kaut kas tur vēl kaut kas. Kur tu ņem spēku, lai varētu, teiksim, atkal celties augšā un soļot tālāk? Un, ko, papukst, tā? Papukst, tomēr tu un palīdz tās. Un atkal smaidīt. Nu, ko, darbā jau to nejūt, ģimeni jau to vairāk jūt, vai tad tā nav vairāk jau ģimene. Un tad tur arī ir tas spēks, ja, ka tev ir tas atbalsts un tev ir vērni, un tev ir tā pēcsacība, nu tad tu, ne, vairāk jau, vairāk ir labums tāds, kad es šeit nesēžu visu laiku birojā, visu laiku, un tur man ļoti liela daudzveidība, un tas palīdz tā kā arī, nu tā kā tev vienā vietā saskrūvējies, ja, tad, nu tad aizvēj uz otru vietu, un tad tā kā var, nobalansē, jā. Jā, var paskatīties no mās uz to visu, un kaut kā izlīdzvarējās. Zinu, mēs varētu daudz un interesanti, protams, runāt, un es zinu, ka tev ir ko daudz, ko arī teikt, bet es domāju, ka kādreiz mēs atkal, es atgriezīšos šeit ar savu projektu, jā, un parunāsim gan par ēdieniem, gan dzērieniem, jā, ka šeit ir tradicionāli interesanti un tamlīdzīgi, un par citām lietām. Jā. Es domāju, ka pirmai reizei priekš Mūžnieku Mūžu Metriks arī pietiks, jā, un kā jau visiem saviem viesiem arī tev, es dāvināšu tādu pašu mazām rociņām izgatavot tādu instrumentu, es pat nevarētu teikt, ka tā ir rotiļlieta, tas ir instruments, ja, teiksim, nu, ņemot vērā to, ka mūžā darba daudz, ja, un īsti tu nevar saprast, ar kur sākt, ja, tad sarakst tos vienkārši uz lapiņas, vai pirmdienas rītā, vai dienas sākumā, un tad vienkārši paņem šo kauliņu, uzmet skaitli, un kurš skaitlis uzmetās, ar to darbu arī dienu sāc, ja, vai, teiksim, to darbu nedēļas sāc, ja, tā kā tas ir tavējais, lai tev izdodās, un lai tas nes tev veiksni. Paldies tev liels. Paldies.